Baumaņa Kārlis, jeb Kārlis Baumanis, tautai zināms arī ar pseidonīmu Ako, bija starp tiem, kuri ievadīja latviešu nacionālās atmodas kustību. Plašāk pazīstams kā latviešu tautas himnas Dievs svētī Latviju autors, kas vēlāk kļuva par Latvijas Republikas valsts himnu. Dzimis 1835. gada 11. maijā, tagadējā Limbeža novada Viļķenes pagasta Indriķu pusmuižas nomnieka Jākaba Baumaņa un viņa sievas Annas ģimenē, kā sastais dēls. 1837. gadā Baumaņu ģimene pārcēlās uz Limbežu pilsmuižas Lemšu kalna mājām, mācījās Limbežu draudzes skolā, Limbežu elementāru skolā un Limbežu apriņķu skolā. Pēc apriņķu skolas beigšanas no 1853. Līdz 1856. Gadam mācījās Cīmzes skolotājas seminārā, kur apguva vispār izglītojošos priekšmetus – sociālo pedagoģiju, svešvalodas, kora dziedāšanu, ērģeļu un vijoles spēli. Lai nopelnītu naudu studijām Tērpatā, Baumaņu Kārlis sāka strādāt par maiju skolotāju Ķirbīžu mūžas īpašnieka von Aderkasa ģimenē. Aizskarts nacionālās jūtās un neapmierināts ar savu pazemojošo stāvokli, viņš 1858. Gada rudenī pameta darbu muižā un devās uz Krievijas impērijas galvaspilsētu Pēterburgu. Iespējams, lēmumu par pārvākšanos Baumaņa Kārlis pieņēma nesaskaņu dēļ ar darba devējiem von Aderkasu ģimeni. Ak, Latvija, mīlu es tevi bezgalīgi, bet šoreiz tu esi mani pievīlusi, tāpēc nē. Labāk par dvorņiku Pēterburgā nekā par skolotāju Vidzemē. 1860. Gadā Baumanis dabūja patstāvīgu darbu kā vācu valodas pasniedzējs Pēterburgas reformātu skolā, kurā viņš nostrādāja vairāk kā 20 gadu. 1865. Gadā viņš izdeva vācu valodas mācību grāmatu. Dzīvodams Pēterburgā, Baumaņu Kārlis tikai vienu reizi mācīja latviešu valodu. Paralēli skolotāja darbam, Baumaņa Kārlis papildināja zināšanas un iemiņas mūzikā, gan klavieru spēlē, gan kompozīcijā. Šajā laikā viņš iestājās jaundibinātajā Pēterburgas latviešu lasāmajā biedrībā. Bija Pēterburgas avīžu līdzstrādnieks, kur tolaik darbojās arī Krišjāns Valdemārs un Auseklis. Pēterburgas avīzes bija galvenais latviešu preses izdevums, kas iznāca Pēterburgā no 1862. Gada 26. Jūlija līdz 1865. Gada jūnijam. Izdevējs bija Krišjāns Valdemārs. Jau Cimzes seminārā viņš bija iemācījies vācu mūzikas garā harmonizēt tautas dziesmas. 1865. Gadā Baumanis ņēma klavierspēles privātstundas pie Pēterburgas konservatorijas profesora Černija. 1860. Gadu beigās radās Baumaņu Kārļa pirmās tautas dziesmu apdares, un viņš sāka domāt par oriģinālu dziesmu sacerēšanu. Ar sievu, vācieti Mariju Viti, Baumaņu Kārlis iepazinās atvaļinājuma laikā Limbežos vecāku zelta kāzās. Mīļā, kā jūs esat šajā brīnišķīgā vakarā? Es jūtos tik labi. Vai neesi vecais man dēlu? Ne, viņš nāk. Cienītā? Vai var būt jūs uz deju? Protams. Un tā Marija un Baumaņa Kārlis iemīlējās. Kāzas notika Limbežos 1870. Gadā. Laulībā piedzima 4 meitas, bet 2 no tām mira jau bērnībā. Thank you.
vīru. Es, Kārlis Baumanis, ņemu tevi Mariju fan Viti par šo likumīgo sievu. Savas meitas Baumaņu Kārlis mīlēja bez gala, mācīja dziedāt, izdomāja dažādas spēles, stāstīja pasakas. Baumaņu ģimenē sarunas notika vācu valodā. Lai meitas iemācītos arī latviešu valodu, no Limbažiem uz Pēterburgu atveda auklīti. Svarīgs pavērsiens viņa dzīvē bija ievēlēšanas par Rīgas Latviešu biedrības runas vīru un dziedāšanas komisijas locekli 1870. Gadā, kur viņš rosīgi piedalījās pirmo vispārīgo latviešu dziedāšanas svētku sagatavošanā. 1873. Gada pirmajos dziesmu svētkos atskaņoja divas Baumaņu Kārļa ordināla dziesmas – Tēvijas dziesma un Daugavas zvejnieku dziesma. Tautas himnu Dievs svētī Latviju programmā cenzūras dēļ neiekļāva, bet tomēr dziedāja svinīgajā atklāšanas aktā 1873. Gada 26. Jūnijā Rīgas Latviešu biedrības zālē. Baumaņu Kārlis kopā ar savu skolotāju Jāni Cimzi un virsdiriģentiem darbojās koru karu žūrijas komisijā. ...1874. Gadā Pēterburgā publicēja Baumaņa dziesmu krājumus Austra un Līgo ar himnu Dievs svētī Latviju. Pēdējo gan Rīgas ostā Krievu valdība konfiscēja un sadedzināja turpat Daugavmalā. Сгорай, не возвращайся. No 1875. Līdz 1878. Gadam Baumanis bija almanahu Dunduri līdzstrādnieks un faktiskais izdevējs. 1877. Gada pavasarī viņš pabeidza krājumu dziesmu vītos skolām un biedrībām, kuru neizdeva cenzūras dēļ. Taču pirms tam 1870. Gadu vidū izcēlās asa polemika sakarā ar Jāņa Cimzes dziesmu rotas trešās daļas kritiku, kurā Baumanis pārmeta Cimzem vācu tekstu un meldiju piejaukšanu latviešu tautas dziesmām. Sveiks, Cimzes kungs! Sveiks! Es esmu dedzīgs jaunlatvietis, bet jūs, kas jūs esat, piejaucot vācu tekstus un melodijas latviešu tautas dziesmām? 1880. Gada otro vispārīgo latviešu dziedāšanas svētku repertuārā uzņēma viņa dziesmas Trimpula, latviski lai atskan dziesmas un Mūsu tēvs debesīs. Baumaņu Kārlim ir tikai 46 gadi, kad prestižā reformātu skola ar negaidītu lēmumu Baumaņu Kārlim uzteica darbu un dzīvokli. Dziļā aizvainojumā Baumaņu Kārlis sarāva saites ar pedagoga pienākumiem, likvidēja lapnā dzīvokļa iekārtu un pārveda personisko bibliotēku uz Limbažiem pie māsas Annas. Pēc atgriešanās dzimtenē 1882. Gadā Baumaņu Kārlis apmetās Limbažos un aktīvi darbojās Limbažu saviesīgajā biedrībā un vadīja jautājumu un atbilžu vakarus. Viņa redakcijā tika izdots īstais Baltijas kalendārs, kur Baumaņu Kārlis publicēja arī savus sacerējumus. Baumaņu Kārlim strauji pasliktinājās veselība. Kājas lūzums, vēlāk arteriosklerozes saasināšanās un redzesvājums. Pēdējos divus gadus viņš dzīvoja Vites namā. Dažkārt slimnieku apmeklēja mācītājs Girgensons. No Girgensona kungs? Jā. Nāciet iekšā. Nu, sveiks. Kā tev iet? Sveiks. Gods Dievam, man iet labi. Sāp?
traki. 1888. gadā trešajos dziesmu svētkos simfoniskais orķestris atskaņoja Dievs svētī Latviju, bet 1895. Gadā ceturtajos dziesmu svētkos dziesmu Dievs svētī Latviju kā latviešu tautas himnu iekļāva koru kopkoncerta programmā. Baumaņu Kārlis miris 1905. Gada 10. Janvārī un apglabāts Limbažu kapsētā. Kapa piemnekļa autors ir Gustavs Šķilters. Viņš bija skolotājs un jaunlatviešu sabiedriskās kustības darbinieks, viens no pirmajiem latviešu komponistiem un latviešu profesionālās mūzikas pamatlicējiem, satīriskā izdevuma Dunduri līdzstrādnieks, dramaturgs un dzejnieks, kā arī mīlošs tēvs un vīrs.